Mēs pašlaik runājām par transnacionālajām korporācijām, kuras ietekmē mūsu valdības darbu. Taču neviens nerunāja par multiglobālo mafiju, kura jau 20 gadus terorizē Latvijas un visas pasaules iedzīvotājs, dēļ kā cilvēki slikti jūtas un ir pakļauti dažādiem terorismu elementiem. Tāpēc es gribētu pievērst uzmanību, ka mums ir jādomā arī par to, ka mūsu valdība tiek ietekmēta no multiglobālās mafijas. Ai, nu labi pietiks. Nu, bet kas tajā mafijā? Ir kādi konkrēti nosaukumi? Nu, mūsu valdība, nu. Tā ir mafija, ne? Nē. Multiglobālā mafija, tas nozīmē, ka viņa ir saistīta ar es līdz atcerēšos, kā es... Nu, tie tās nav tās korporācijas, ko mēs te nosaukumi. Tās nav tās korporācijas, tā ir multiglobālā mafija. Itāļu? Nē, tā ir visplašākā pasaules mafija. Nu, tie ir Rockefeller un Rothschild? Viss nodarbojas ar globālām lietām. Nu, Rockefeller un Rothschild? Nav izslēgts, ka viņi arī sadarbojas ar šo mafiju, bet vai kādā konkrētā gadījumā jāskatās atsevišķi. Taču mēs katrs labi nojaušam, pa ko iet runa, un es nemaz negribētu iedziļināties. Tu domā Krievijas mafiju vai? Nē, Krievijas mafija tā ir tikai daļai saistīta. Starp citu, es papildināšu. Pirms dažiem gadiem bija plašsaziņas līdzekļos tāda vēsts uz īsu brīdi, ka Šveices zinātnieki ar matemātiskām metodēm ir pierādījuši, ka 10 000 pasaules vadošās korporācijas savā darbībā ir vienotas. Nu jā, un šitās, un ko es nolasīju, tās ir tās visbagātākās. Šo ziņu atrast ar Google meklētāju man neizdevās, varbūt kādam izdevās. Bet es gribētu piebilst, ka ir daudz plašāk apjoms nekā 10 000 pasaules korporācijas. Un tā kā mūsu tēma ir atomieroču kriminalizēšana, es gribētu arī... Atomkara sistēma kriminalizēšana un augstais atomkarš. Tad es gribētu pievērst uzmanību arī tam, ka multiglobālā mafija vada šo augsto atomkaru. To nevada viss multinacionālās korporācijas. Nu, man gan šķiet, ka viņas kopā tur varētu būt saistītas. Jā, viņas neapšaubām ir kopā saistītas. Nu, pasakiet, lūdzu, jūs vārdu uzvārdu. Mani sauc Jānis Dumpis, es esmu medicīnas zinātņu doktors. Kurā nozarē? Sveju šokļu ķirurģijā. Jā, nu, lai tautai labi zobi. Jā. Viss labi. Man tieši viens.